Numur 7 – komandas kapteinis Roberts Šmīdiņš. Numur 9 – Kristaps Ķeķis. Numur 10 – Roberts Kučka. Numur 12 – Ivo Liepa. Numur 14 – Kaspars Baumanis. Numur 15 – Ralfs Vēvenis. Numur 21 – Artūrs Kramiņš. Numur 30 – Kaspars Zalkovskis. Numur 36 – Maksis Polis. Numur 89 – Artūrs Ziersts. Basketbola klubs Salduz galvenais treneris Edgars Buikis. Numur 13 – komandas kapteinis Salvijs Pedrā. Numur 4 – Adrians Gamaļevičs. Numur 5 – Maksims Husko. Numur 7 – Tomas Piķītis. Numur 8 – Rimants Eņģelis. Numur 9 – Rēnijs Savotiņš. Numur 11 – Jānis Bērziņš. Numur 15 – Armāns Seņkāns. Numur 17 – Kaspars Neimanis. Numur 19 – Andrīs Justovičs. Numur 30 – Emīls Krāvīnskis. Numur 49 – Kalvijs Krumiņš. Basketbola klubu Jelgava LLU galvenais treneris Gatis Justovičs. Palmas nekad saņem, tad Rīmāns liek. Tad vērts lejā viens stādienis uz vērtu netiet. Ja nav Maksims otru, selīt seko Rīmas stūri. Thank you.
no pirkstiem aina. Ko jūs darat? Ainaties vai pašliekat no bloka skrienot ārā? Tā sastāva, kāds mums bija, bija ok. Jā. Bija šī, varbūt aizsardzībā iekritām, neizdarījām to, kas bija sarunāts, bet tā es esmu apmierināts. Jā. Jaunie labi nospēlēja, daudz izspēlējās. Mīnus tas, ka notraumējās Baumans. Jā, tagad. Principā nav kas saspēlēt, laikam mums jāvelk krekls pašam formu. Tagad tā īsumā, nu, maleč, saules mēta, malecis, saldinieks mūsējies. Tagad prieks spēlēt Jelgavā. Nebijām ilgi spēlējuši, un otrā apļa spēles visas būs šādas nervozes. Un mums ir kur pielikt. Jā, ar aizsardzību es neesmu apmierināts uzbrukumā. Mēs katrā spēlē varam iemest ļoti daudz punktus katru reizi, bet man kā trenerim svarīgākā ir aizsardzība. Nu, mēs mēģinājām, likām kopā kaut kādas jaunas lietas, smagi strādājām, bet nu, pagaidām tas viss vēl nestrādā. Bet tā ir laba ziņa, nu, ka mums ir jāturpina. Un, tikai uz priekšu. Gribu novēlēt visiem skatītājiem priecīgu Ziemassvētku un laimīgu jauno gadu, jo šī bija mūsu šī gada pēdējā mājas spēle. Vēl būs divas spēles izbraukumā. Tā kā tiekamies ar visiem pie pilnām tribīnēm pēc jaunā gada. Paldies!